NBA draftā ar 11. Kārtas numuru Golden State's Warriors izvēlas Andri Biedriņu. Andris Biedriņš from Latvia. Andris kļūst par pirmo draftēto basketbolistu Latvijas sporta vēsturē. Giro d'Italija sacensības 1999. Gads. Romāns Vainšteins pierāda savas lieliskās sprinta meistara īpašības. Itālijas daudzdienu velobrauciena sestajā posmā Romāns Vainšteins finiša līniju šķērso pirmais. Anglijas Premjerlīga 1999. Gada maijs. Southamptonas sastāvā debitēja mūsu Marians Pakers. Divus svarīgus vārtus pret Evertonas klubu izšķirošajā spēlē gūst tieši Pakers. Southamptona paliek Premjerlīgā, bet Marians kļūst par līdzjutēju mīluli.